Man mamma ir no Liepājas, viņa ir dzimusi šeit un izaugusi šeit. Un es ļoti daudz laika pavasaru pavadīju šeit Liepājā, kad bija maziņa. Un tagad man draugs spēlē FK Liepājā futbolu un jā, ar to arī ir īpaši Liepājā. Kad bija maziņa, daudz laika šeit pavadīju, arī spēlēju turnīrus un pie vecmāmiņas biju. Un cenšamies gandrīz katru vasaru šeit braukt un pavadīt laiku. Tādā pilsētā kā Liepāja, piemēram, bija ļoti nepieciešama tāda halle, jo ir daudz tenisistu, kuri grib spēlēt tenisu un kuriem nav tādas iespējas. Tagad šeit ir 5 laukumi iekšā un man liekas, tas ir ļoti laba iespēja. Tādos apstākļos var labi sagatavoties kādiem turnīriem vai vienkārši augt kā sportists. Ja tev patīk tenis, tad vienmēr ir jēga to pamēģināt. Un, ja tu nekad neizmēģināsi, tad nekad nezināsi, jā, un pēc tam nožēlosi. Es spēlu tenis, tāpēc, ka man tas patīk un tas ir mans tā kā dzīvesveids jau. Un no pašas bērnības man ļoti patīk spēlēt tenisu un vienmēr tas ir izdevies. Labi rezultāti bija un tāpēc, jā, tāpēc arī es spēlēju tenisu.